Baba jak za chłód. Kad priecīgs tos līgos var, un šito no rīta zālītē paklūkšķīti, un simt gadu dzīvos. Tas sveicinies, Lāsmicas. Lāsma, no kurienes tad tu būsi? No Gulbenes. Ak, no Gulbenes. Jā, Lāsma. Kas tad tu būsi? Lāsma, bet es mani nemaz neatceraties. Nē, es... Nē, es tagad jau kā švaki redzu. Tā kā Olitais, Olita. Olita. Tā pati. Tā pati, Diedriša, tava vēdā vēdekla. Ak, tā. Negribu. Mūzējai tagad munameģī. Esi prātīga, prasi darbiņu. Dabūsti. Esi prātīga, prasi darbiņu. Jā, nav cerēboju. Oi, nē, nē, paldies. Nu tad līdz vien vienam. Šodien taču viss ceļ pilnas apļaģiskajās mācās, bet nu nedrīkst vairs šodien. Nu tad viņš pieaugu būt. Brauksim mājās un tad jau būsim sestdien, svētdien klāt. Atvedīšu zālītes visas. Paldies. Māmiņ! Saldanē, no, visos laikos bijis labs kapitāls. Diemžēl man šīs vērtības trūkst. Jā, tev trūkst, tev trūkst gan. Nu tad līdz piekdienai, jo līdz piekdienai. Jā, tad esam. Es jums, mīļie vecīši, tā pastrādāšu, tā pastrādāšu. Nu, priekā jā. Paņemsim. Lātmiņ, kas notik? Kas notik, Lātmiņ? Es ceru, ka nav čūska. Nu, čūska nevar būt čūska. Pagaļ, nerauties, bīte, pagaļ. Es pati. Nu, pagaļ, es izņemu dzelotu, tu līdās. Iedā pamēģināt man. Es strādāt, uģi. Bēls nagi pa rīsiem. Uģi, nāk šurp, uģi. Aizvedīsim uz upu. Ko? Ar ko? Ar Latvēlu. Aizvedīšu uz Rāmī. Nesmīgi. Nu, varēju. Čē, Latviņa, pieliet, noņem tūkumu. Noņem tūkumu, Latviņa, pieliet. Ej, strādāt, uģi. Ej, strādāt. Nu, paskatot tā maz brītiņa, ja tikai rekustīt, mēs ar uģi tā mātē, pamatē, tūlīt savāpsim. Nu, ātri, puika, davai, savācam. Nu, kusties, ātri. Nu tā, gatavs, uģi. Nu, tu vari braukt peldēties. Lāsmi, tev tā. Mazliet tu. Tāls, nekurprīt, es tev tūlīt palīdzēšu. Aizdīšu, nu, aizdīsim uz upu, ko? Nu, aizdīšu drāmīti. Ko? Nu, kā grib? Uģi, tu varēji braukt vienīgi peldēties. Zin. Kā tad ir? Nesāp. Nē, nav jau tik prāk. Es tev palties pret mani, es tev palīdzi. Piesi. Bet kā tad grābakļi un dakšas? Ēriku un kūl nevajag. Labi, nekauti mani par onku. Labi. Es paņēmu švēlāk. Sāk.
Edrika, vai tad tu nevari nākt pie galda kā cilvēks? Kā kāds laimes krusmāte? Nu, tagad bikse, že būtu uzvilcis. Nu, tie tas krusmāte šorti. Kādi čorti? Čorti? Pat mūsu karavība dienvidos tādos staigā. Tā dara. Ak, vai, ēd! Dagnija vāri. Varēsim uz kafejnīcām, krodiņiem, uz sportu varēsim piesvaigāt. Nu, lai mums būtu tā pavisam labi. Es noīrēšu istabiņu. Nu, šķiršos, protams. Kad? Nu, Dini, nu, Dagnī jāsagatavo, nu tā nevar tā uzreiz. Aizrauksim kaut kur. A, kā tu to domā? Nu, uz monumentu, piemēram. Ar ko? Nu. Ar tanti žiguli? Nu, viņi jau nedos to žiguli, viņi nedos pilnu ar tanti, nu, saproti. Un tad jau gribēs pat braukt līdzi un... Bet te taču ir mācis. Nu. Ar tas taču jau kustās. Nu, kustās. Nu, tad... Nu, bet, nu, saproti, nu, mēs tā nevaram uzreiz, tā vienkārši tā. Nu, tā ņemt un aizbraukt divatā rīt no rīta kāpēc moči un aizbraukt. Erik, uzkāp nu, kokā. Tu esi šķels. Uzkāp. Labi, vakarā, Lāspiņ, vakarā!